Kad saslimis ir bērns, viņam ir drudzis, gan pieredzējuši vecāki, gan jo īpaši jaunie vecāki ir noraizējušies. Ir grūti, ja nezin, vai rīkojies pareizi. Tajos gadījumos, kad mazs bērniņš ir mājās, vajadzētu padomāt par to, lai viņam apkārt nebūtu slimnieki. Tātad, ja gadās mammītei vai tētim saslimt, tad tādos gadījumos kopšanā piedalās veselais ģimenes loceklis vai arī slimais lieto aizsarg masku. Un sevišķi izolējami ir ģimenē bērniņi, kas apmeklē bērnu dārzu vai skolu un kuri ir saslimuši. Nākošais, kad nu tās iesnas ir parādījušās, tad ir svarīgi, lai viņam elpotu tas deguntiņš un deguna tualete un tīrīšana. Un jo, ja nu tā briesmīgi nobaidošā temperatūra paaugstinās, tad tam arī jāpieiet kritiski, ar mieru un sevišķi māmiņa baro ar pienu, ar savu krūti, tad viņai jo svarīgi ir neuztraukties un rīkoties apsvērti un mierīgi. Nu, tādā gadījumā iesaka sekojošu taktiku. Ja ķermeņa temperatūra nepārsniec 38 grādus, un ja bērna vispārējais stāvoklis nav ļoti traucēts, tad tādā gadījumā var tikai dzirdināt un kopt bērniņu un varot un atvēsināt. Nevajag viņu ļoti stipri sasekt, uz pierītes var likt vēsu, tātad vai nu dvielīti vai citu drēbīti, vēsā ūdenī samērcētu šādu atvēsinošu kompresīti. Bet tajos gadījumos, kad temperatūra sasniec jau 38 grādus un virstās, agrīna vecuma bērniem pastāv krampju draudi. Tad šajos gadījumos ar šīm temperatūrām tomēr ir jācīnās viņas pazeminot, un pazemināšanai nākas izmantot medikamentus. Un līdz ar to tāds padomiņš, ka katrā mājas aptieciņā, kur ir mazie bērni, jau saulaicīgi negaidot saslimšanu, vajadzētu iegādāties biežākos un tādos mazkaitīgākos un parasti lietojamos temperatūras pazeminošos līdzekļus. Un visparastākais ir nurofēns. Tas satur irfēnu, kas nav stipri kaitīgs, būtībā nekaitīgs bērniņam un ir lietojams. Uz pudelītes vienmēr ir pamācība, cik daudz mililitru litri dodami pēc svara. Un tad jāatcerās, ka mēs ārstējam nevis bērna vecumu, bet viņa kilogramus. Tātad uz kilogramiem rēķināms ir saņemamo zāļu daudzums un nevis uz vecumu. Norofen bērniem ir īpaši izstrādāts bērniem vecumā no 3 mēnešiem. Tas ir bez cukuru un grāsvielām, ātri un efektīvi pazemina temperatūru, taiskaitā imunizācijas izraisīta drudzi, rendē zobu šķilšanās sāpes, zobu sāpes, ausu sāpes, kakla sāpes, vieglas sastiepuma radītas sāpes, sāk darboties 15 līdz 30 minūšu laikā pēc lietošanas un darbojas līdz pat 8 stundām, satur ērto dozēšanas šļirci. Parasti jau ar šādu temperatūru mazos bērniņus mēs neārstēsim paši uz savu roku pārāk ilgi. Nākošajā dienā noteikti ir jāpaicina ģimenes ārsts vai pediatrs, lai novērtētu bērna vispārējo stāvokli un konstatētu, kāda vaina tad viņam ir. Atcerieties, ka savu bērnu pazīstat vislabāk, tādēļ, ja uzskatāt, ka mazulis nejūtas labi vai arī jūs satrauc kas cits, vienmēr konsultējieties ar ārstu.